купили одну машину в команде на один день. Ребята, которые только что были здесь перед нами. И так получилось, что мы, в общем, благодаря этому образовалась возможность взять еще одну команду, другую машину, и мы на ней поедем. Но все машины очень хорошие, все команды хорошие, и мы рады такому празднику в жизни здесь. Машины хоть одинаковые? Нет, вторая это Эва, Эва 9. Желаю удачи вам, мужики. Это будет наш первый раз, причем на Эва 9. Ой, молодцы, удачи, удачи вам. Ну вот так, снова спарвалим за диван, даже на машине в ритм парит, браукс. Žepkins rīt brauks tātad ar Hordiņu, bet svētdienā ar evolūciju. Bet tā kā tu skatos, Ulis Andersons un Dars Liepiņš. Nu, paskaties, tādu ballīti esam iegriezuši. Čau, veči! Čau, sveiki visi! Kāds nastrojs, kāds noskaņojums bija uz liepājas zālī? Kā vienmēr kovinētisīgi, būs jau vaļā. Tev ritīgs smuks kepots galvā, skatās, rallycrossā bijis. Nu ne, diez kur dabūja. Bet nu kopumā mašīna spīd un laistās, man liekas, tas mājas darbs ir izdarīts uz visiem simts. Ir, jauna mašīna ir, tagad mēģināsim. To virsū. Viss, čau. Viss, čau. Bolts Andersons, dos virsū ar jaunu mašīnīti. Nu, ceru, ka tas būs kapitāls pasākums viņu ekipāžai. Protams, redzēsim arī viņu sniegumu trasē, bet tagad šaujam tālāk uz starta. Šobrīd 63. starta numurs Sputniņš Gļauda. Šobrīd starta ir... Jā, nē, nu kāpēc ne? Tev tā jāredz savi varoņi, kāpēc ne? Jā, jau reiz vecīt tāda iespēja ir. Izkāpāram varnājies. Čau! Labs vakars! Iespēju izbraukt vietājā. Kapitāli iespēju pie tām divas dienas, cik es saprotu. Nē, nē, mēs īsti par Rally Sprint distanci pēdējo mirklī pamanījām, ka tie iespēju. Un tu mums pievēl esi sezonu, kad nobeigts. Tad jau super sanāk rītā pa fikso visu sadarīs, un pēc tā varos ballīt. Jā, vakar varos ballīt. Visu sēdiem var skatīties Rally. Jā, turpināt. Perfekts plāns, veči, dodat virsū. Ok, labais. Šajam tālāk, tur... Viena ekipāža, kas ir ķērasies pie veciem niķiem un stīķiem. Dams un kungi, Dulcīs, Bezīgs, 64. Novus. Šitos vīrus galvu, kur es esmu redzējis. Tur mums jau tas ir pašam jākam. Jās, kā vara, kā vara. Cilvēki neticēs. Cilvēki neticēs, ka tu esi nopurinājis tos putekļus no, gan no kombinzona, gan no mašīnas. Uz sezonas beigām saka, nu mēr viņi iesvaicē kaut ko sadarīt. Neizturējam, jā. Ilgi cieties. Jā, jā, nē, viss pietiek, šogad pietiek. Bet nu kopumā, protams, atkal ir forša sajūta vēderā, tur kūtu viss notiek. Jā, jā, protams, pēdējās dienas, pēdējās stundas, kā vienmēr. Nekas nemainās. Nekas nemainās šajā pasaulē. Nu, ko vecī, dodat virsū galvenais izbaudat pasākumu, netais trikus, ja? Nu, netis. Es tev sapratu. Dūds Vēziņš, tev startais numurs. Viss notiek. Čaļi dos ručkā. Mēs arī dodam ručkā. Tūlīt jau mēs finišējam. Vēl dažas ekipāžas un tad jau varēsim plosīties pa Liepāju. Bet tagad uz startā sagaidām Jānis Varvjāls, Ivo Būtis! Viss fantastiskāk uznācienu skatums. Nu, paskaties, smuki spolē. Smuki spolē. Paldies visiem, kas mūs sagaidīja. Tā tomēr mēs vēl neesam braukuši. Jā, kā? Es ceru, ka tā pats spolēsiet arī rītā. Es šaubā, dosim virsū. Dos virsū! Jāc Varbels, Ivo Pūļs, Dams un kungi! Labi! Jāni, tikai vairāk nespolē. Mēs jau kā drīz vienreiz aizvadojām. Kā tāds bēmpīs skan? Labi! Šajā tālāk nākamies skatuves Viktors Pleģevs, Igors Pleģevs! BMW M3! Viktor, nu, конечно, после такого шоу уже как бы сам понимаешь. Тут вам надо как бы через трамплин уже надо было ехать. Ну да, но тут люди стоят. Так не можно. Ничего, шучу, шучу. Но завтра начинается реальная гонка. Какие планы на вечер? На вечер сегодня, да. На вечер спать хочу.
Сейчас я вам погоняю свою. Ну молодцы, супер, зажигайте. Да, стараемся. Давай, давай. Ой. Здравствуйте! Un runājot par žekiem, re, kur ir tā mašīna, ar kuru viņi brauc svētdien, tak ti priekal prosto tačku pakazāt. Да, это просто потому, что это была не шутка. Мы решили стартуем на двух машинах. Потому что никто не верил, как такое возможно. Тут приехал, доказал. Да, все так. Что ж, молодец, удачи вам и на этой тачке. Зажигайте. Спасибо, два. Спасибо, два. Ну, Жекинс, так, пирадыка не манас. Вечерий шо автомобил стартес жалея Лепая, тиеси Свейдинс. Да, тогда Атро Космос. Вы, Артуайс... Var teikt, ka gandrīz esam noslēguši, bet šobrīd skatos vienu vēsturiskā, episkā automašīnu, kur cerams, ietilps šeit uz skatuves Davas un Kūki! Vecais labais gāzīgs, Zirvi Jākabsons ar episku automobilu! Jūs jūtāt, jā, kā visa skatuve nolīgojas! Šitie ir īstie īri! Šitie puikas tikā varam jākrķīt! Izstāst man vienu lietu! Ir tā kā vecajos novos laikos, ka brīvkaita ir lielāka pa to kopējo gaitais tūrē? Tā ir. Nekas no man ir! Principā vīkumā sanāk tā uz labu laimi iekšā pilna ārā, kā sanāk! Tad es tev novēlēju to, ko mums pāteris kādreiz man teica, lai smak kāju kāntains acis. Skoda virsū! Šitas ir labais ērķis! Nu ko ar tik grandiozu noslēgumu arī Dāvis un Kongi, es jums saku lielu, lielu paldies! Un, protams, tiekamies rallija Liepā 2018 ātrumos mūs jaurīt! Pulkstens desmitos no rīta šoja vajā un divi dienu garumā 12 ātrumpoši, 205 km, ļoti daudz ātrumrosēji gan no visu Eiropas.